Venecijas arhitektūras bienāle ir vērienīgākā un prestižākā arhitektūras bienāle pasaulē. Latvija tajā piedalās kopš 2002. Gada, un tieši šogad, atzīmējot 10. Līdzdalības jubileju, Latvijas paviljons izveidots kā atraktīvs lielveikals ar nosaukumu Tirdzniecības centrs Latvija. Arhitektu biroja De Arch komanda piedāvā ikvienam skatītājiem ielūkoties šajā mūsdienu arhitektūras un patērētāju sabiedrības fenomenā. Viņš ir gaisā, es domāju, ka viņš noteikti šogad ir viens no top, ko cilvēki meklē. Gribējām drusku svinēt arhitektūru, drusku svinēt Latvijas dalību šajā nozīmīgajā pasākumā un salikt visas tās idejas, kas te pa gadiem ir bijušas un kā tad valstis ir sevi parādījušas, kādas mēs esam bijušas starp tīm valstīm, jo plauktos jau ir arī katru gadu Latvijas paviljons. Kā LDeco nosauca par instagramīgāko paviljonu, bet jā, viņš noteikti izceļās savu krāsainību un gaišumu. Tas, kas ir pozitīvais, šie cilvēki viedokļi, dažādi redzējumi, un tas ir viens no tiem mērķiem, kas arī bija atklāt šo te daudzslāņainību. Tas paviljons ir sadalīts kā reizi 10 bienālēs. Un pats labākais ir, ka mēs tiešām arī satiekam šos lielos, nu tā kā pasaules nozīmīgos arhitektus, kur ir bijuši kuratori un... Viņi ir priecīgi. Ideja ir tā kā radīt tās sarunas. Tikko no Venecijas bienāles 18. Starptautiskās arhitektūras izstādes atgriezies Latvijas paviljona komisārs arhitekts Jānis Dripe. 64 dalībvalstis šogad, 89 biroji vai autori ir iesaistīti. Bet ir tāds savveida īpatnes pavērsiens. Pirmo reizi lielā kurātora Leslie Loko pārstāv Āfriku. Un stāsts ir par dekolonizāciju, par mūsu vidi. Un šī aspektā Latvijas paviljons ar savu ideju Tirdzniecības centrs Latvija ļoti labi ierakstās. Mēs varam būt gandarīti. Itāļu slavenais un ilgas gadus pastāvošais arhitektūras žurnāls Domus Latvijas paviljona ir ielindojis starp top 10 paviljoniem Venecijā. Mēs esam pamanīti. Tā ir liela atzinība un par to ir liels gandarījums. Tās 506 idejas, ko mūsu kolēģi ar mākslīgā intelektu palīdzību ir iekodējuši šī lielveikala plauktos, dod augļus. Tas savā ziņā ir tāds arhitektūras barometrs, termometrs, kas tomēr rāda to temperatūru esošajā laikā. Es redzu bienāli, kā zināmā mērā, tiešām apmainīšanos ar idejām, svarīgu lietu apspriešanu un zināmā mērā arī kā eksperimentālu telpu un kaut kādu jaunumu tā kā telpu. Tāpēc klātbūtne šādā sarunā un tā sociālā atbildība un tā arhitekta misijas sajūta, tie ir būtiski elementi, kas Venecijas bienālē tā sakoncentrējās un dod kādu ieskatu, kā mēs turpmāk kopā dzīvosim. Ar Latvijas paviljona radošo komandu sazinājās Anete Lesīte un Igors Tūns, Latvijas televīzija.